Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē, šo sestdienu, Latvijā tiks atklāta Eiropas sporta nedēļa. Parunāsim par sportošanu mūsu studijā šorīt Latvijas vieno labākajiem basketbolistiem. Gunta Baškā-Melnbārda, labrīt. Labrīt! Un Latvijas sporta federācija padomas prezidents Enārs Fogels, labrīt! Labrīt! Forši krekliņi abiem diviem. Esiet aktīvi, iztulgosim, vai ne? Jā, mēs esam aktīvi. Par pasākumu jau tūlīt parunāsim, bet es, Gunta, sākšu ar tevi. Tu esi profesionāls sportists. Un ziniet, kā mēs runājam par tautas sportu kā tādu, ko sagādā tās emocijas, bet tev bieži vien ir divi treniņi dienā. Mm-hmm. Ko tev sagādā sports? Vai joprojām ir tā, ka tu esi kārtīgi notrenējusies, un tas endorfīns un tālāk, tas laimes hormons, kad izaino treniņu, tev ir tāds uzlādēts? Nu, zin kā, ir tā, ka dažreiz pēc treniņa, pirms treniņa, tu aizies treniņu, tu saproti, nu šodien nav iekšā, un tev tur sāp, tur varbūt, un tev slinkums. Un tu notrenējies, un tev ir tā sajūta, ka ārvas, cik labi tas bija, un tas atdev uz sevi, un tā kā savus spēkus, un galā tie ir tā labā sajūta pēc tam, lai arī tu negribi iet, un tev slinkums vai jebkādi citi iemesli dēļ, un tāpēc, pēc tam vienmēr ir tā sajūta, tāpēc, jā, man ir vēl tā sajūta. Ne? Tad, kad nav profesionālais sports, bet tā, kad tu no rīta notrenējies, tad ir cita darba enerģija. Ja, no rīta, salīdzinām, ir kārtīgs treniņš, izspied maksimumu no sevis. Ja. Viennozīmīgi, jo tas ir pilnīgi cits tonus dienai. Tā ir laba kompānija, jo vienmēr tu to dari kopā ar dombiedriem, draugiem, gandrīz vienmēr. Ja. Un beigās, šeit tad nākās tā, ka tu pārvar sevi, ja? Nu, ir sevišķi no rīta, tā kā negribas, tā kā nevajadzētu, varbūt rīt. Un tā kā tu esi šodien, tā kā vismaz stundiņu patrenējies, pabraucis ar riteni, uzspēlējis tenisu, vienalga ko, kas katram ir piemēram. Tad ir tāda gandarījuma sajūta, protams, vienmēr. Bet to zina tikai tie, kuri sporto, bet ir daudz, kas nesporto. Kas, jūsuprāt, ir lielākais motivators, ar ko tad viņus varētu pacelt no tiem dīvāniem? Es domāju, ka pirmkārt jau laba draugu kompānija, ģimene, atslēgas vārds ir ģimene. Protams, un sports ir viena no tām nodarbēm, ko tu vari darīt ģimenē kopā, visi kopā. Skriet, braukt ar riteņiem, piedalīties orientēšanās sacensībās, peldēt. Nu, jebkurā gadījumā kaut vai aktīvu pastaiga daudzajās dabas takās, kas šobrīd Latvijā ir izveidotas. Nu, jebkurš no šiem veidiem ir tas, kas tev dod iespēju šajā ikdienas steigā pabūt kopā. Mhm. Palūkosim tagad vienu grafiku par sportošanu Eiropā. Tie īstenībā tie skaitļi ir diezgan šokējoši. Tajā ziņā, ka 59% pieņemsim, nekad nenodarbojas ar sportu un nespēlē sporta spēles. Briesmīga statistika, vai ne? Es tiešām zinu, ka tajā brīdī, kad tu pats eji un sporto, tad liekas, ka tev jau visi apkārt sporto, bet īstenībā jau paskaties uz šiem skaitļiem. 41% okay, tad tā ir mazākā daļa, kas sporto. Un šeit nodarbojas ar sportu vai spēlē sporta spēles vairāk nekā 5 reizes nedēļā. Sievietes 7%, vīrieši 9%. Ko mēs no šiem skaitļiem varam katrs sev paņemt un iemācīties, paņemt mācīt? Mēs varam mēģināt būt pirmkārt jau šajos 37%, kas sporto diezgan regulāri, un pamazām šo statistiku tā kā vilkt uz augšu, jo tas, ko, piemēram, profesors Andrejs Ērgls šobrīd saka, ka situācija Latvijā pēdējos gados tieši varbūt sirds asinsvadu jomā uzlabojās. Ja, tas nozīmē, ka mums vairs nav, jo Eiropā nav pat 37% vidē, ir 31%. Ja. Tā kā Latvija paliek labāk, ir sevišķi šajā, te, ja tā var teikt, sports visiem ir tautas sporta jomā. Ja. Bet, protams, 37% ir stipri maz, un tādēļ arī mēs, tādēļ Eiropa kopā ar mums un mēs kopā ar Eiropu pievēršam šim aktīvajam dzīvesveidam uzmanību. Gunta, tu esi spēlējis daudz vietā Eiropā basketbolu, vai to arī ikdienā, braucot uz treniņu no rīta vai uz spēli. Es pamanīju, ka kaut kur citur ir bišķi vairāk, tur, nu, es zinu, ka Ņujorkā visiem vienu brīdi bija baigais stils, tagad visiem pa Centrālu parku skriet. Latvijā tas arī savā ziņā tagad ir, tu skaties ar vienu vairāk to skriet. Jā, tu izjūti, ka Eiropā ir vairāk uz ielām sporto cilvēku? Ja tā godīgi, man. Es tā domāju, šādi tad redzēju, kāds aiziet paskriet, bet arī tas ir atkarīgs, kur tu dzīvo. Ja? Varbūt, ja tu esi kaut kādā ritīga centrā, tur iespēja varbūt ir mazāk, ja tu esi ārā, var pie piepilsētā tuvāk kaut kādiem mežiem, pļavām un tamlīdzīgi, tad jā, bet jā, varbūt cilvēki pārvietojas daudz ar velosipēdu, bet Latvijā ir tāpat. Skrēja,
skrēju, bet es nevarētu teikt, ka manuprāt šeit Rīgā, ko es redzu, un es ceru, ka tas ir arī ne tikai Rīgā, ir ļoti liela aktivitāte tieši skriešanā, velobraukšanā, skrituļslidām es redzējusi, cilvēki tāpat staigā, brauc uz takām, tā kā man prieks, ka tas tiešām nu, iet uz augstas procents. Protams, mēs varam gudri runāt par cipariem un tā tālāk, bet galvenais jautājums, kāpēc? Kāpēc kāds sporto vai kāpēc kāds nesporto? Un šeit mēs redzam, Eiropieši jūtas motivēti sportojot, jo tas 62% uzskata, ka tas uzlabo veselību, bet nenodarbojas ar sportu laika trūkuma dēļ. Tas ir, mēs nemākam saplānot savu laiku vai nedaudz arī savu ekonomiskā situāciju? Citi cilvēki raujās divos darbos, lai ģimene nodrošinātu. Ekonomiskā situācija noteikti. Pirmkārt, es domāju, ka šobrīd varbūt ar riska zonu 45 līdz 60 gadi, ja, šī vecuma grupa. Ja. Šobrīd ir vairāk tāda jauna cilvēka, kas ir sekmīgi uzsākuši savus darba gaitas, ja, 25 līdz nu šim 40, ja, kas ir pietiekoši, teiksim, stabili savā darbā. Kam ir laba izglītība un kas saprot, ka, lai, teiksim, būtu labs darbā, ir jāsaglabā sevi arī fiziski. Un līdz ar to viņi paši sāk nodarboties, viņiem ir iespējas to darīt un viņi ņem līdzi savu ģimeni. Līdz ar to arī, teiksim, jaunajā paaudzē jau parādās nu, šis aktīvais dzīvesveids kā norma. Kas tālāk jau augot, nu, pats par sevi saprotams. Ja. Bet, protams, šī daļiņa vēl ir ļoti maza, jo, manuprāt, nav nepieciešama liela materiāla ieguldījuma, lai izmantot kaut vai to infrastruktūru, ko pašvaldības pēdējos gados ir ļoti aktīvi attīstījušas, veloceliņi, nūjošana, dažādas, kā jau es minēju, šīs te takas. Ja. Nu, nūjošanai patiesībā vispār nav nepieciešama nekāda milzīga kapitāla ieguldījuma, vien nepieciešams atrast no sākuma varbūt 15 minūtes laika, 20 minūtes laika, pusstundu laika. Dienā tas, es domāju, jebkuram ir iespējams vismaz pusstundu laika atrast. Ja. Mēs zinām, profesionālais sports bieži vien skatāmies sacensības un ja to daram pa TV, tad tur bieži vien neveselīgo pārtiku noreklamē, tad tur noreklamē kādu varbūt alus dzērienu vai kaut ko tam līdzīgi. Un cilvēki jau pēc dabas tomēr ir slinki. Tu skaties visu laiku, tev it kā tu skaties profesionālu sportu, bet tev reklamē šīs te lietas, kas tev valk prom no sporta. Kurš spēcīgāks jūsuprāt? Nu, Gunta, kā ir, kurš ir spēcīgāks? Slinkums ir sporta atgarība. Nu, manuprāt, arī, lai arī tas būtu tautas sports vai profesionālais sports, manuprāt, tas ir, tam ir jāpaliek par dzīves veidu un dzīves stilu. Nu, ka tu gribi uzlabot veselību, tu gribi sagādāt sev prieku, tu gribi relaksēties un atpūsties. Un arī, piemēram, man tas ir veids, kā... Es to negatīvo enerģiju, piemēram, man tur kaut kāda dusma, man tur kaut kas nesanāk, un es aizēju uz treniņu, un es izlieku, vai tur aizēju uz svaru zāli, un es jūtos lieliski pēc tam. Un tāpēc es jau saku, ka sports, jo man sports ir ikdiena, tā ir mana dzīve. Es ceru, nu, ka cilvēki varbūt, nu, lai viņi ieklausās sevī, nevis tur sēdēt, skatīties, un, oh, jā, iet alus reklāma, es paņemšu alu, bet tu paņem tūdeni, piemēram, vai iziet ārā pastaigāties, nevis sēdēt un skatīties, piemēram, kaut kādu tur iemīļotu seriālu. Kas arī nav slikts šādi un tādi, protams. Nu, jāmāk sabalansēt. Pirms Līgo parasti CZD uztais diezgan skarbas reklāmas par to, kā atņemt atslēgu draugam un tā tālāk. Vai nav nepieciešams arī nedaudz skarbāk uz to visu, tos faktus borēt? Nu, es tur pāris pierakstīju līdz 2030. Gadam no sirds asinsrites slimībām, vai ik gadu mirs vairāk nekā 23 miljoni cilvēku. Vai tas iedarbotos, vai arī tas, ka Latvijā ir viens no zemākajiem dzīves ilguma rādītājiem? Varbūt tas ir viens no veidiem, kā saņemamies, mums tā dzīve ir īsa un izmantojam to. Vai tas nav labākais veids? Nu, labākais veids droši vien, ka tas nav, jo diemžēl jāsaka, ka bieži vien mēs sākam mācīties no savām kļūdām, ja nav par vēlu. Un man arī ir vairāk paziņas, kas varbūt šim aktīviem dzīvesveidam ir pievērsušies tikai tad, tajā mirklī, ka tu jūti, ka tev tas motors sāk dot signālus, ja, kad nepieciešam papildus degvielu, eļošanu, jeb kādu citu lietu. Ja. Tad jā, labi, ja nav par vēlu, ja vēl var situāciju labot, bet diemžēl jāsaka, jā, ka bieži vien mēs vispirms tā kā neskatāmies uz tiem statistikas datiem, jo bieži mēs tam paējam garām, nu, kas tad tur tik un tik procenti ir asins vai tik un tik ir sirds, ja. Nu, kas tad, man jau tas neskars, ja. Tā kā, jā, droši vien, ka šī
Es, protams, neesmu tāds ideālists, domājot, ka tagad šī viena Eiropas sporta nedēļa, viena nedēļa, ka mēs par to runājam aktīvi, tagad pievērsīs šiem 37%, vēl 37%. Tā ir pilnīgi noteikti valsts politika, ar pilnīgi noteikti investīcija un regulāra investīcija šajā propagandas darbā, es nebaidošu šī vārdu, propagandas darbā, dažādās jomās, runājot par šo veselīgo, par aktīvo dzīvesveidu. Tagad par to pasākumu. Eiropas sporta nedēļa, daudz dažādu notikumu, uz ko nofokusēties? Kur Gunta varēs satikt, kur Reinār varēs satikt, kur jūs iesiet, ko darīt? Sākot jau ar 17. septembri, kad Rīgā, šeit Rīgā pie Brīvības pieminekļa, sāksies pulkstens 12. Dienā, jau viens no centrālajiem šīs Eiropas sporta nedēļas atklāšanas pasākumiem, 12 stundu floorball maču. Kur būs iespēja redzēt gan mūsu titulēto šī sporta veida sportistus, tā skaitā Latvijas čempionāta šī gada pirmo oficiālo spēli. Būs iespēja redzēt floorbola laukumā gan mediju pārstāvis, gan mūsu olimpiešus. Man darbūs jāspēlē, jā. Vēstniekus, aktierus, sabiedrībā populārus cilvēkus, tāds 12 stundu maratons. Šajā pat dienā, 17. septembrī, ik viens no mums, izmantojot šo Be Active Latvija mājaslapu, var pieteikt sev Ķīpsalā nakts peldējumam, izvēloties jebkuru no iespējamām distancēm. Mēs varam doties uz Smilteni kopā saviem bērniem, piedalīties riteņbraukšanā cerību kausā. Ieejot šajā mājaslapā, apmēram 550 pasākumu visā Latvijā, visas nedēļas garumā, lielajās pilsētās, nelielajos novados ir faktiski 96 Latvijas pašvaldības ir iesaistījušās šobrīd šajā projektā un pasākums 23. Septembrī noslēgsies ar Olimpisko dienu, kas šajā gadā ir ar saukli padot bumbu. Ja, tātad volejbols valdīs visā Latvijā šajā dienā, visās skolās, pašvaldībās, darbu kolektīvos, visplašākais pasākuma klases, jebkurš no mums var izvēlēties sev piemērot. Gunta, tu esi viena no šī pasākuma vēstnešiem. Kāds ir tavs uzdevums un kur tu būsi un cik daudz tu būsi redzama kaut kur? Vai tomēr tev jau jātrenējās ar šitie Rīga komandas? Ir jau jātrenējās, protams. Tagad arī iešu pēc pataisnos treniņu, bet nu, kaut ko jau iespējams tajā Ķīpsalā 17. Vakarā. Es paspējuši atbraukt no spēles savas, bet nu, iespējams, ka teica, ka 8:00 atbrauksim, bet nu skatīsimies, to jau nevar zināt. Un tad jau skatīšos, kurus vēl varētu piedalīties starp treniņiem, jo man arī var arī jāatpūšās starp tiem treniņiem. Bet es domāju, ka kaut kur es būšu. Gunta jau piedalījās mūsu ievada pasākumā, kas norisē 49. Vidusskolas sporta laukumā. Ar kopā gan ar amatieru sportistiem, gan ar profesionāliem sportistiem. Un tāds Ivo Ērnmaņu vadībā bija ļoti nopietns treniņš. Jāatzīst godīgi. Gunta, paldies jums, Reinē, tev paldies, ka atnācāt. Tad tiekamies jau sestdien pie Brīvības pieminekļa. Noteikti būšu arī iesklāt uz floorbola maču, un tad noteikti pievēršam uzmanību savai veselībai, un sports tiešām uzlabo mūsu dzīvi.